Iemesls šai imunizācijas valsts padomes sēdei ir ļoti skumšs. Bērnu slimnīcā no difterijas mirušais 4 gadus vecais puisītis. Arī viņa nāve vecākiem nav likusi pārdomāt un pret nāvējošām slimībām vakcinēt pārējos bērnus. Ko darīt? Kas attiecās uz mirušiem bērniem, manuprāt, ka tur lielāko sodu vecāki jau ir saņēmuši, kāds vispār ir iespējams. Un šajā gadījumā, protams, ir jādomā, kā pasargāt tos palikušos bērnus, kam arī ir jādzīvo tālāk un jāizaug par pieaugušiem cilvēkiem un jāpalīdz. Ja vecāki to nedara, tad valstī par to jāparūpējās. Šajā ziņā jau šobrīd likums ļauj rīkoties. Ģimenes ārsts var vērsties bāriņtiesā, lūdzot pieņemt lēmumus par vakcināciju vecāku vietā. Taču realitātē tas netiek īstenots. Nacionāla drošības jautājumi ir godīgi. Jo tāds bērns, kad ja viņš iet bērnu dārza vai arī skolas, tad viņam ir tā infekcija, tad viņš nedzīvo izolēt sabiedrībā. Un tā pašā laikā mēs negribam, lai, ja bērni nav vakcinēti, arī izolēt pilnīgi mājas, jā, un nesaņem savā izglītībā un tā tālāk. Organizācijas mamām un tētiem LV vadītāji uzsver, ka viņu aptaujātie vecāki sagaida konkrētu rīcību no valsts puses. Absolūtais vairākums sagaida, ka būs sekos rīcība, ka sekos kādu lēmumu no valsts puses, lai sargātu tos bērnus, kuri vecāki nolēmuši viņus nevakcinēt. Tas ir viens. Arī mēs paši, arī kā organizācija, apkopojam citu valstu pieredzi. Ko tad dara? Daudzas Eiropas Savienības valsts, kas atsevišķas vakcīnas noteikuši kā obligātas, kurām ir jābūt, lai apmeklētu izglītības iestādi, bērnu ārstu skolu. Taču nozares ministrs uzsver, ka šis ir tiesība ekspertu jautājums, jo bargi sodi var arī nobiedēt vakcīnas skeptiķus, un viņi nemeklēs palīdzību, kad bērns saslims. Bērns slimo, bet palika dzīves. Bērns slimo, bet nomilā. Jā. Vai tas ir atbildīgi beigt ar to, ka viņiem vecāki ir jāmaksā, piemēram, visu to, teiksim, slimnīcas ārstēšanu? Atkal bija diskusija par to, bet mēs saprotam arī, tad vecāki var arī nevest bērnam, ja viņš slims uz slimnīcu, jo viņi ir baili no tās, ja viņi var maksāt 1000, un rezultāta bērns nomis mājas. Līdz ar to tas ir ļoti jūtīgi, līdz ar to šodien nav jēga runāt par konkrētu atbildību, tas labāk ar juristiem un ejam cauri šito. Likuma izpratnē bērnu vakcinācija Latvijā jau ir obligāta, taču nav noteikta vecāku atbildība, ja nevakcinēts bērns saslimst vai nomirst. Vairākās Eiropas valstīs šādiem bērniem liekas apmeklēt dārziņu un skolu, bet citur ir jāsadz arī visi ar ārstēšanu saistītie izdevumi. Aija Kīnci, Loša Pīckis, Latvijas televīzija.